Esiet sveicināti! Mūsu džeza vēsturē ir vairāk kā 100 gadu vēsture, tomēr vēl joprojām ir vairāki baltie plankumi, kas ir neatklāti un neizpētīti un plašākai sabiedrībai nezināmi. Jā, pakāpeniski tie tiek pildīti, un mēs uzzinām vairāk par to, kas šo 100 gadu laikā ir noticis, un tagad ir jauna nodaļa atvērta šajā vēstures grāmatā, jo ir izpētīts, kas ir Kikok un kas tad notika 1962. gadā. Džeza vēsturniekam Indriķim Veitneram jau ir vairākas publikācijas par šo tēmu, bet tagad īpašs mirklis ir mūsu džeza mīļotājiem, jo ir arī klajā nākusi filma par šo notikumu, par festivālu Kikok, un tā pirmizrāde piedzīvo 25. janvārī. Un lai par to vairāk runātu un uzzinātu, esmu uz sarunu aicinājusi vēsturnieku Indriķi Veitneru, Jersika rekords vadītāju un režisoru Māreku Ameriku un scenāriju autoru Miku Soloveju. Esiet sveicināti! Sveiki! Sveiki! Indriķi, tavs raksts mūzikas saulē ir ar nosaukumu Kikok, kas tas par zvēru, un es domāju, ka arī radio klausītājiem mums ir jāpaskaidro šī burtu kombinācija, ko mēs iespējams nemaz tik bieži neesam dzirdējuši. Jā, Kikok nozīmē kino komjauniešu klubs. Tieši tas ir tāds saīsinājums. Tas ir klubs, kas salīdzinoši īsu mirkli eksistēja 60. gadu sākumā Rīgas kinostudijā. Tajā laikā bija ļoti modē tādas, teiksim, jauniešu dažādi klubi, interešu apvienības, kur notika visādas diskusijas par, teiksim, aktuālajām tā laika mākslas lietām. Protams, tas viss notika nosacīti diezgan stingrā partijas un komjaunatnes uzraudzībā, tieši tāpēc ir kino komjauniešu klubs, jā. Bet aiz šīs organizācijas slēpās ļoti daudz tā laika ļoti radoši jauniešu, kuri ne tikai bija saistīti ar kino, bet kuriem patika arī mūzika un arī, protams, džess tajā laikā. Un būtībā šis apzīmējums kļuva par apzīmējumu pirmajam Latvijas īstajam džeza festivālam. Pastāsti, kā tad šis klubs un džess, kā tā saistība veidojās un kāpēc tieši šeit ir pirmais Latvijas džeza festivāls noticis? Saistība bija tāda, kad komjaunieši rīkoja, tātad būtībā tie jaunieši rīkoja vakarus, visādus pasākumus, un to pasākumu beigās notika, protams, balle. Tika kuplināti ar mūziku, un tur tā kā visiem tajā laikā ļoti patika džeza mūzika, tika aicināti tajā laikā džeza mūziķi, tie bija būtībā Latvijas studenti, jaunā džeza paudze, un pakāpeniski viņiem radās ideja, ka varētu veidot tādu kā džeza klubu, faktiski viņš tur izveidojās tā diezgan neformālā veidā, un tad nākamais viņiem radās ideja, ka varētu uzrīkot lielu skaistu koncertu, un to viņi izdarīja. Un tas bija 1962. gada 18. decembris. Jā, tieši tā. Un tavu pētījumu rezultātā mēs esam uzzinājuši, kas tad šajā koncertā skanēja, kas tajā piedalījās, kas muzicēja, kur tas notika. Un tad es saprotu, Marek, nāci to ar Miku un šo visu arī iedzīvinājāt dokumentālā video stāstā. Jā, dzīve man arī saveda kopā sākšu ar Mārtiņu Salspurānu īstenībā, jo arī cilvēks, par kuru vajadzētu uzņemt dokumentālo filmu, man šķiet, ka tas ir kaut kur jau mēģināts darīt vai katrā ziņā iesākts, kas ir tātad slaveno Blue mikrofons, viens no līdzdibinātājiem un arī audio inženieris un džeza fans liels. Un tā es iepazinos ar Mārtiņu, un savukārt Mārtiņš man iepazīstināja ar Juri Āķi, kas ir kontrabasists un ļoti aktīvs džeza entuziasts tieši 60. gados, un stāvējis klāt Kikok radīšanā, bijis aktīvs ar domu biedriem tajā laikā, un arī pats muzicējis, un mēs veidojām tādu video stāstu par Tallinas džeza festivālu, kur arī Juris bija klātesošs. Un jau tad es redzēju viņa arhīvu, kas ir tieši zem mapītes Kikoks, ja, un arī atklājās viņa paši ieraksti, kur viņš ar Eināru Raibovu bundzinieku spēlēja un krievu pianistu Viharievu, kas līdz ar filmas prezentāciju arī šī plate ierauga dienas gaismu. Un jā, tad Indriķis paralēli savus pētījumus veicis kaut kā tiku līdz Jurim un nolēmu tā kā viņu kameras priekšā par to parunāt, un jau tas stāsts veidojās, un tad es sapratu, ka ir jāuzveido tāda dokumentālā filma par to, cik gara viņa sanāks. Redzēsim, jā, bet tad jau es sāku mērķiecīgi arī arhīvā
vākt materiālus un arī tad centos nofilmēt arī pārējo vēl dzīvi esošo mūziķu un dalībnieku atmiņas, un lai tas viss, teiksim, ietver tādu, ietver vajadzīgs scenārijs, uzrunāju savu draugu Mikus, ja, par šo, un tā, mēs, es pat teiktu, filma, cik, kā divi gadi, laikam, es pat tam veltīju, jā, kad vēl maskā es tur esmu redzams ar Juri Āķi runājot, tā kā bija pandēmijas gads, jā. Tā kā, jā, es teiktu, kā divu gadu laikā, un paldies Kapitāla fondām kultūras, kas arī atbalstīja finansiāli, tas tā kā ielika tādu nedaudz, kā saka, termiņu tam visam, kad tas jārealizē. Protams, gribējās varbūt decembrī, kad ir īstā jubileja, bet no otras puses varbūt janvārī ir vairāk telpas, ka to publiski palaist. Tā kā viss notiek, kā jānotiek. Mika, kad tavā dzīvē ienāca Kikok vārds, vai tas bija līdz ar Mareka aicinājumu, vai jau iepriekš tu biji šo burtu savienojumu un džēza festivālu dzirdējis? Nu jā, lietas sakrīt, bija, acīm redzot, pienācis laiks, jo es arī biju domājis par 20. gadsimta otru pusi, par to laikmetu. Man tas ir interesējis arī viss padomu laiks, viss tas mantojums, kā vispār padomu laikos konstruēja gan stāstu par to, kas mēs esam, un kultūra tur ir ļoti būtiska lieta. Un kāpēc es saku, bija pienācis laiks, un šobrīd mēs redzam, ka mēs arī liekam tos puzles gabalus kopā par šo laikmetu. Ja? Un ka tas nav tikai stāsts par džēzu, protams, par džēzu kā par ļoti būtisku parādību 20. gadsimtā, ja? Kas sevi ietver ne tikai mūzika, bet tā ir dzīves izjūta. Un tad mēs runājam par dzelzs priekškaru otru pusi, kur džēz bija kaut kas vairāk. Un tā interese, jā, par cilvēkiem, kā viņi uztvēra džēzu, kas tas viņiem bija. Jā, un tas ir laikmets, tātad 17 gadi pēc Otrā pasaules kara, 12 gadi pēc izsūtīšanām. Jā. Tajā gadā, 62. gadā, aprīlī ir arestēts Knuts Skujnieks un aizvests, jā. Kurts Fridriksons ir atgriezies. Jā. Viss šī spriedze. Un tad ir jaunieši ar vinilu platēm, ar saksofonu, tur ir Raimonds Raubiško, tur ir Raimonds Pauls, jā, tur ir cilvēki, kas ir veidojuši gan populāro mūziku, gan džēzu, šie divi vārdi, atliek viņus nosaukt, tie ir dzīvi pieminekļi, jā, jau. Un jā, liekot kopā to puzli, līdz ar to tā filma, es gribētu viņu redzēt kā daļu no lielākas ainas, ko mēs liekam par savu pagātni, kas mēs bijām, no kurienes mēs nākam. Jā, un džess, jā, es domāju, Indriķis noteikti varēs pateikt, kā, jā, džess kā tāda, unikāla dzīves izjūta, kas ienāca šo jauniešu. Tie ir jaunieši, kas to visu radīja, 800 cilvēki, 4 stundas, un pats galvenais ir tas, ka mēs nezinām, kā tas viss skanēja. Un es šodien nācu šeit un domāju, šķiet, ka tas ir no viens puses žēl, protams, bet no otras puses tas ir liels specifekts, jo tur ir vaļa fantāzijai, kas tur skanēja, kā tas skanēja. Raimonds Pauls spēlē Ajā Žūžu Lačā bērnu, cik var saprast, jā, savā džēza improvizācijā viņam arī savs komentārs par to, kā viņš jutās un kā tas viss ir noticis, jā, un arī tās fotogrāfijas, kuras mēs skatāmies, tās fotogrāfijas vien ir ko vērts, ja tu jautā, kas bija tā pirmā fascinācija, nevis teksti, jā, kas ir ap un pār, jo Indriķis tur ir milzīgi darbi ieguldījis, tas ir, jā, es tikai stāvu uz viņu pleciem, jā, kā scenārija autors vienkārši. Viņš jau ļoti daudz ko bija savācis, jā, bet es vēroju tās fotogrāfijas. Viņi labi izskatās, jā, viņam rokās ir instrumenti, un viņam viss dzīve vēl priekšā, un tā laime arī daži no tiem cilvēkiem ir, pazīt, jā, mēs runājam ar Āķi, jā, un ar Raimondu Pauli, jā, viņi ir šeit, un jā, tā ir tāda daļa no kaut kā plašāka, jā, un bija laiks, es domāju, ka bija laiks, un arī pašā filmā noteikti, es varu pateikt, tur noteikti ir turpinājumi. Tur pilnīgi es redzu, kur gan pētniecībā, gan dokumentālajā kino tur var darīt, gan muzikāli, varbūt vēlreiz arī animēt to visu, jā, šo te muzikālo mantojumu, jo tur ir konkrētas tēmas, ko viņi ir spēlējuši. Varbūt pat varētu tādu koncertu, piemēram, ideja, jā, jubilejas koncertu pirmam Latvijas džēza festivālam ar šo muzikālo materiālu. Man vienīgi interesanti, kādās romances varēs nospēlēt. Tur varbūt, Indriķi, tev būs kāds komentārs tur, jā? Vai tā bija, starp citu, nodeva, kam tas bija? To neviens nezina. Āķis pateica, ka nekādas nodevas viņi nav maksājuši, ka tas ir viss ir, bet var jau būt. Jā, tā kā tāda ideja, jā, par to, ka varētu šo muzikālo materiālu vēlreiz nospēlēt.
Internetu portālā Džazina faktiski var skatīties festivāla rekonstrukciju, jo tur mēs tādu mēģinājām tā kā veidot, jo tie oriģināli jau visi pieejami. Tie skaņdarbi, tie jau lielākoties visi zinām. Ja mēs runājam par programmu, Indriķi, varbūt tu vari īsi ieskicēt, kas ir tas, kas tur skanēja? Tas ir tas, kas ir arī, kas bija bišķiņ arī pārsteidzoši, bet kas no otras puses galīgi nebija pārsteidzoši, jā, kad paskatoties pirmkārtām, pats galvenais pārsteidzoši ir tas, ka tie materiāli ir saglabājušies. Un šeit jāsaka, ka tā ir visu cieņu Jurim Āķim, jo bez viņa tās mapītes, es atvainojos, nekā nebūtu. Būtu kaut kādi stāsti, kad kaut kas tur kaut ko spēlēja, ja, sen atpakaļ, ja, un bija baigi forši. Aptuveni, ja, bet tur bija skrupulozi saglabātas visas tās, varēja burtiski rekonstruēt pa vārdiem, ja, un beigās saliekot tādās smukās tabuliņās, tas patieši arī tā aina pavērās, ja, un arī repertuārs. Bet repertuāra ziņā tur ir tā, kad ir ļoti daudz, ļoti laikmetīgi tanī laikā džēza. Turklāt patiešām svaiga. Tāda gadu, 2 gadus veca, kad tu paskaties tos albumus, tu redzi, ka tas ir Cannonballs Adderleys pirms 1,5 gada ir to iespēlējis diezgan svaigi. Un viņi tur to spēlē. Tātad tie cilvēki viņiem bija pieejama tā informācija, viņi bija lietas kursā, viņi varēja to arī nospēlēt. Viņi tātad to saprata, jo visi bija ļoti nopietni gatavojušies. Tas bija pamatīgs notikums, tās līdz tam nebija bijis. Ja? Tā ir viena lieta, tas ir tātad būtībā sekošana visam aktuālājām džēzā tendencēm, faktiski tanī laikā, kas ir. Protams, ir izteikti Amerikas ietekme, bet tāda viņi bija visur tanī laikā. Eiropa vienmēr sekoja Amerikai un Latvijā, jo īpaši tas ir raksturīgi, mēs sekojam Amerikai. Ja? Bet otra lieta, ka bija pietiekami daudz arī pašu kompozīcijas, kas arī ir interesanti. Tāpat arī tur bija Ģederts Ramans, tur bija vairāki latviešu autori. Jā, Ringolds Ore, protams, kas rāda, ka jau toreiz jau bija šī te ļoti tomēr arī apziņa, ka mēs paši varam. Un tā mistērija, kas man savukārt visvairāk, protams, visu laiku moca, traki jau gribētos tomēr atrast gan to ierakstu. Man kaut kā negribas ticēt, ka viņš ir pazudis. Es domāju, ka gan jau kaut kur viņš jau tur ir. Mums ir Latvijas radio arhīvs. Jāiet. Jārakājās, bet otrs ir tā tēma, tā Basteikalna. Jā, kas Tedī Gulbis. Es pat atradu vairākas tā laika džeza klades, jo toreiz jau nebija nekas, toreiz rakstīja roku. Un es dabūju kādu tādu čupiņu, es ar lielām cerībām šķīru, es domāju, ka būs. Bet tomēr nebija. Bet, es domāju, ka nevar tā būt, ka viņa ir bez pēdām pazudusi. Jā. Tā ir tā dziesma, kas filmā arī ir pieminēta, ka viņa ir pazudusi. Notišu nav, ierakstu nav. Bet kaut cik mēs varam restaurēt, jo filmas skaņu celiņā ir šī minētā Manis Vihareva Āķa Raibā televīzijas sesijas 67. gadā, ko viņi spēlēja Agenskalna televīzijā. Un tur viņi gan Miles Davis, gan Thelonious Monk. Un tad mēs varam, tas ir 5 gadi pēc, tad mēs varam redzēt, kādā līmenī, teiksim, ir Juris Āķis, ja. Enārs Raibais īstenībā tad vēl nav laikam uz apvēršu, viņš parādās varbūt tikai festivālā viņa nav, bet viņš kaut kur jau sāk varbūt spēlēt. Bet, tad mēs varam kaut cik, kā jau tas tāds autentiskā. Un, protams, arī Raimona Pautrio, kas ir 65. 66. gada ieraksti arī filmas skaņu celiņā, kur ir oriģināla mūzika, kur mēs varam, Brando dzirdēt, kā spēlē Timš, pats maestro, protams, un tad tā kā, gluži tā nav. Un tad, protams, ir visi šie oriģinālie piemēri, kas ir tīri repertuārā bijis. Un par mapītes ir svarīgi, jo arī Aivaram Zīteram, kurš arī sniedz savu dalījās atmiņās, arī viņam bija mape, kurā ir pierakstīts, un tur filmā var redzēt, kā man tas tā pierakstīts, ovācijas bija labas, tur. Tā kā varbūt mums arī ir jāpieraksta ne tikai telefonos kaut kas, bet arī. Bet mēs varam nofilmēt pareizi, mēs tāpēc arī tas paliks droši vien kaut kur. Bet jautājums, kas man radās filmu skatoties, un uz ko jūs it kā mēģinājāt atbildēt, bet šķiet tādas skaidras atbildes tur nebija. Kā tad viņi uzzināja to jauno mūziku, kas bija pirms 1,5 gada vai 2 skanējusi tur Amerikā un tikai sacerēta un ieskaņota?
Kā tas varēja nokļūt līdz padomu Latvijai? Radio, Voice of America, Jazz Hour. Jā, tas taču, un tas jau nebija tikai Latvijā. Tas bija visā Austrumēropā. Nav noslēpums, ka amerikāņi tomēr lietoja to arī zināmā mērā kā propagandas līdzekli, bet, džess ir brīvības muzika, jā, un, daudziem tā bija burtiskā nozīmē reliģija, ka tu vakarā attiecīgā mirklī ieslēdz to radio un vienkārši klausies, un visi runā pēc tam otrā dienā par to, un cenšas norakstīt tās notis, un ir tie leģendārie stāsti, ka no viena radio raidījuma viņi noraksta partitūru, ja, ka bez mazais sadalīja, ka gaidīja, un tad viens raksta to vienu taktu, viens raksta, teiksim, saksofonu partiju, viens basu ķeri, ja, un tad saliek kopā un ir. Jūrnieki arī. Un otrs ir platas, Rīga, tad Tallina un Rīga ļoti svarīgi, jo ja skatās arī padomju kontekstā, Tallina, Rīga kontaktē ar rietumiem, tā ir visrietumnieciskākā, teiksim, reģions, jā. Un Juris Āķis arī minēja sarunā ar viņu vasarā, ja, ka viņš arī notis ir dabūjis, ja, kaut kur ir bijuši notis. Caur jūrniekiem. Bet pamatā tie ir ieraksti no skaņplatēm, ko viņi ir ieguvuši, ja, un tad arī, pietiekami dārgas tās skaņplates ir bijušas, līdz ar to, ja, pie 5-6 skaņplates, tūs ielas bija centrālais zēns, pie kura visi nāca ciemos un klausījās, jā. Savulaik Juris Mutulis man stāstīja, ka Rīgā esot bijuši 3 lieli kolekcionāri, kam ir bijušas platis, un faktiski pie viņiem, tad, ja tu sākumā vajadzēja tikt pie viņiem, jā, bet tad tur ir bijusi tādas, varētu teikt, tādas svētceļojuma sesijas, jā, ka tu gāji, un tad tur, ja tu biji sevišķi izredzēts, tad tu varēji regulāri iet un tad klausīties tās platis. Faktiski tādā veidā viņi arī ir mācījušies visu to lietu. Marek Indriķis un Miks jau pastāstīja, kas bija tās viņu fascinējošākās, pārsteidzošākās lietas, veidojot šo filmu. Kas tev ir tāda lieta, kas lika ieplest acis vai muti pārsteigumā? Pārsteigumā. Ko mēs varētu ieplest? Tas viss jau tagad ir tā ļoti uzsūcies un absorbējies. Tas varbūt arī par tiem avotiem vēl jau ir žurnāli. Dombija, teiksim, filmas veidošanā bija iespēja, teiksim, 62. gada Dombija žurnāli visam gadam, un te ir pateicoties Mārķiem Sauspurēnam, kura tēvs jau, Oskars Sauspurēns, jau 30. gados sāk abonēt Dombītu un metronomu, tā kā arī šis ir moments, kas nāk. Bet tāda pārsteidzoša, es domāju, vispār kā tas varēja notikt, ka viņus tur, ka tomēr tas ir, tāds padomju laiks un tas atkustnis jau tāds nosacīts tomēr, vai ne, kad viņus tur nesašņoja, tālu jau nebija laikam. Kā mēs redzam, tur beigās jau pa cepuri dabūja tur daži tikai, tad mūziķi pat nekas viņiem tur nekādas sekas īpaši nebija, bet es domāju, ka tas apjoms tomēr ir, 800 cilvēki, Rīgas centrā, var teikt, tas ir iespaidīgi. Un ja tā tagad skatās, tad es domāju, tas varētu būt tas pārsteigums, ka vispār kaut kas tāds var notikt. Bet par sakariem runājot, tas šis pats Vihereva piemērs, kad Krievu pianists no Pēterburgas, viņš tomēr brauc šeit uzstājās, un es pieļauju, kad bija arī 60. sākumā gan jau, ka spēlēja mūziķi, viņi bija draugos gan ar igauņu, droši vien arī gan ko Lietuvas, bet arī tādā veidā kaut kāds ierakstus, jo strādājot pie šīs te Vihereva Āķa Raibā plates, palasot Vihereva to autobiogrāfiju, tad teiksim, tādā Ļeņingradā, Maskavā, tur jau tā aprita arī viņi pie tiem ierakstiem tur tika, un Viherevs vispār rakstīja Dombītam. Tas, man liekas, ir vispār tāds unikāls, man liekas, moments, kad padomju pilsonis raksta Amerikas džeza žurnālam rakstus, un tad ar viņu norēķinājās arī skaņplatēs, īstenībā. Kāds čeks jau tā liekas. Starp citu savulaik, kad Uldis Stabulnieks vinnēja slaveno Monako konkursu ar savu kompozīciju balādu, tad arī viņš rakstīja, kad viņš vēlētos skaņplates. Kā honorāru. Naudā jau tajā laikā bija un nebija vērtība vienlaikus. Tur arī nevarēja īsti samaksāt no Amerikas, bet tas tiešām ir jautājums, ko tiešām viņi varētu arī pētīt vispār akadēmiskā kontekstā, tīri, tā acis, kas vēroja, ko viņi pieļauj. Es domāju, ka noteikti ir saglabājusies arī kaut kāda tās puses, otras puses komunikācijas savā starpā,
Jo, jā, vēlreiz 800 cilvēki, Rīga, jā, tā tomēr ir bijusi inteliģence, pilnīgi noteikti tā ir bijusi tāda redzama, radošā vide, šie cilvēki tur bija, un tad mēs zinām, tad Hruščova slavenā vizīte, kur viņš Maskavā apmeklēja mākslu, jā, šī te, ka viņš tur nesaprata, kas te tagad notiek, jā, nu tā. Jā, ar visai tālējošām sekām, jā. Un tad arī tam bija arī sekas arī bija Rīgā atbalsts, un varbūt tu var pakomentēt, jā, ka pat no visaugstākās tribīnes tika runāts par džeza estētisko vērtību. Jā, jo sekas jau bija šim festivālam. Nu, tā ir tā lieta. Es domāju, ka, ja teiksim, jūs jautātu man, tad kas man visvairāk ar Kikoku saistās? Nu, jā, viens tas, ka tas ir unikāli, bet es domāju, ka tieši tas absolūti brīvības tāda izlaušanās, kad taisnība par spīti tai varēja. Viņi patiesībā dabūja gatavu tādā veiklā veidā šitādu pasākumu, un es domāju, ka tas bija tas iemesls, kāpēc arī tik asa tā reakcija bija, jo, sajūtās aptīta pirksti. Absolūti. Viņus vienkārši, es atvainojos, apčakarēja, jā, tiešā veidā, jā, un es domāju, ka, protams, ka varēja, tas bija ārprāt, tas bija spļāviens sejā, un var tikt pārsteidzoši, kad faktiski tik viegli viņi visi tika cauri. Jā, jo tur visvairāk cieta tieši tie oficiālie Kikoku līderi, kas bija komjaunieši un tur kinostudijā, tiem tur ļoti smagi. Bet muziķi kaut kā tika sveikā diezgan labi cauri. Bet, jā, tad kā jau filmā arī tur es laikam saku, ka tā laikam ir vienīgā reize, kad no visas tik augstas tribīnes vispār padomju Latvijas laikā tiek apspriests džess, jo Augusts Voss, kurš ir tātad kompartijas centrāla komitejas priekšsēdētājs, no lielās tribīnes ļoti atklāti norāda, ka tas ir ļoti slikti, ko viņi dara, un slavenais citāts par Birkānu, ja, kad недопустимые аранжировки некого Birkanse, ja, kad nepieļaujamās aranžijas, kāda Birkāna nepieļaujamās aranžijas, ko. Patiešām Birkāns vairākas reizes ir pieminējis, es to ļoti labi atceros visādās sarunās, ar lielu lepnumu. Elpojiet dziļi arī var just, es pieļauju šo atmosfēru, ja, jo filma būs, cik 4-5 gadi pēc. Jā, tas ir tas pats laiks. Tas ir tas pats laiks, tad jā, elpojiet dziļi arī var iedot kaut kādu tādu skatu vēl, kā šie jaunieši jūtās, lai gan tur ir cita mūzika, tur jau ir Imants Kalniņš, tur jau, protams, tur ir Gunārs Rozenbergs. Jā, tur ir Gunārs Rozenbergs. Visa zvaigznītes. Bet, protams, bet pasaulē, protams, jau ir Beatles, ja ir Rolling Stones, tā jau ir cita estētika, tā ir cita brīvības sajūta, ja to arī ir svarīgi piebilst, ka vēl 62. gads tomēr, rock'n'rolls Amerikā ir dzīmis, ja ir Elvis, Little Richards, bet, Beatles vēl nav. Beatles kā kaut kas vairāk kā tikai mūzika. Un tad mēs notveram to, ka Rīgā, tai vakarā, jā, tur ir, tā nav tikai atbalsts, tā ir pasaules skaņa, viņa tur ir. Un tad, jā, protams, 60. gadu nogali, tas jau ir cits stāsts, jā, gan ar jā, tātad rock'n'roll ienākšanu, rock mūziku, jā, katedrāli. Tas pats arī, ka mēs redzam, piemēram, kad Einārs Raibais, jā, šeit vēl ir džeza mūziķis, un tad jau katedrāls kontekstā tas jau ir tāds agrīns progroks, jā. Tad ļoti interesanti, tās ir tādas lapas puses, ko vajag aizpildīt, un viņas noteikti dos ieskatu, ka tā pasaule bija ļoti interesanti, ļoti krāsaini, jā, kā šie cilvēki, viņi iekšējā pasaule, jā, tā kā tur vēl daudz ko ir darīt, jā, nav sajūta, ka ar šo filmu, patiesībā mēs esam atvēruši durvis, kur ir vēl istabas, kurās mēs varam iet, un arhīvi, jā, es tiešām arhīvos varbūt, ka tiešām, tas koncerts ir, es nezinu. Bija stāsts, ka Juris stāstīja, ka radio rakstījis ir, lai gan filmā tur tas arī tā uz jautājumu tiek uzdoti, jo tur mikrofoni, bet, Juris saka, ir rakstīts, un ka esot bijis raidījums, kurā viņš ir atskaņots no Rīgas tautiešiem trimdā, tā kā propagandas nolokos uz Zviedriju. Bijis tas propagandas padomju raidījums, kas lai uzrunātu Zviedrijā esošos tautiešus, ja, kas tur pēc kara palikuši, tad esot tāda veida raidījumā pārraidīts. Anci pavasari varbūt. Jā, visādi brīnumi jau notiek. Varbūt kāds Zviedrijā mūs dzird. Varbūt kāds ir ierakstījis. Jā, varbūt kāds ir ierakstījis. Kādam vecais tās ir ierakstījis. Bet tas, ko Miks teica, man liekas, tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo man liekas, ka gan arī tos 60. gadu beigas, gan arī šo pasākumu to vieno viens vārds īstenībā tā ir brīvība. Tā ir absolūta brīvība un tāda personīgā brīvība, uzdrīkstēšanās, neatkarība, nesaistība ar to diezgan bēdīgo laiku, kāds toreiz bija. Ja? Un es domāju, ka tas ir tas svarīgākais vārds. Un tas iet cauri faktiski visam šim laikam, ja no pašiem sākumiem. Uzdrošināšanās būt pašam, uzdrošināšanās būt brīvam, un tā vienkārši sākumā tā ir džeza mūzika, pēc tam tā ir rock mūzika, tam patiesībā vairs nav nozīmes. Un tie paši cilvēki.
Tie ir tie spēlētāji, viņi ir brīvi spēlētāji. Jā, dzēja turpat ir literatūra. Jā, varētu tiešām teikt, ka tā bija tāda sava veida, iekšējā emigrācija. Jā, ka tomēr ārēji šie cilvēki saprata, ka ir robežas, kuras viņi nevar pārkāpt, tad iekšējā emigrācija viņi iegāja dzēja, mūzika, tas ir kaut kas vairāk, kinematogrāfs, ja mēs runājam par Elpojiet dziļi, jo arī mēs zinām šī filma, viņi tika uzfilmēta un ilgu laiku viņi nolika plauktā. Jā, tad tas ir kaut kāds ieskats viņa iekšējā pasaulē, kas bija ļoti, ļoti interesanti. Jā, un tas ir tas mūžīgā diskusija par cenzūru, ko cenzūra var un ko nevar. Jā. Mēs neviens negribam cenzūru, bet tas ir paradoks, kad apkārt ir cenzūra. Un šobrīd mēs runājam par lieliem mākslas darbiem, kas tajā laikā tapa. Tas arī interesanti. Jā. Protams, šeit, liela daļa ir arī jaunības maksimālisms. Jā, arī. Atcerēsimies, ka tie ir cilvēki, kam viss jūra ir līdz ceļiem un viss ir iespējams. Bet pēc 62. gada 18. decembra mums tomēr ir gana ilgs laiks, aptuveni 13 gadi laikam, līdz nākamajam festivālam, jo tā ir tā lielā starpa, tās robežas pārkāptās tomēr kaut ko maksāja, un mums bija jāgaida līdz vasaras ritmiem 76. Jā, un tā tas ir, un protams, bet no otras puses atkal vasaras ritmi iespējams nebūtu, tāpēc, ja nebūtu bijis Kikoka. Tev tā liekas? Nē, es to varu apgalvot, jo to man personīgi teica Ņidbaiskis, kurš ir vasaras ritmu veidotājs. Viņi bija diezgan jauni. Kikoka laikā viņi knapi sāka kaut ko interesēties par džezu tanī laikā un darīt. Jā, bet tas ir bijis spēcīgs impulss. Un turklāt vasaras ritmu rīkotāju vidū bija arī dažs labs no iepriekšējā tā paša pirmā džeza kluba. Bet tur ir arī, protams, zināmas atšķirības zīmes. Tas ir jāsaprot, kad vasaras ritmus nerīkoja mūziķi. Kikoka bija pašu mūziķu faktiski veidots pasākums, jo sāķis tie visi bija spēlētāji, tie visi bija džezmeņi. Vasaras ritmus veidoja tehniskā inteliģence, kas bija džeza fani, kas praktiski nebija mūziķi. Mūziķi tur bija piesaistīti, bet paši mūziķi iniciatīvu vairs neuzņēmās. To uzņēmās cita veida cilvēki, tā saucamā tehniskā inteliģence, kam bija spējas un es domāju uzņēmība un arī kapacitāte to darīt. Iespējams lielāka kapacitāte nekā mūziķiem, kas, kā zināms, ar ļoti lielu kārtību un organizētību neizceļās parasti. Jā. Tad šeit bija inženieri, kas, kā zināms, visnotaļ kārtīgi cilvēki, vai ne? Bet tas ir tāds interesants fenomens. Jā. Bet ir skaidrs, ka šie pasākumi ir saistīti savā starpā. Džess arī pazuda. Pareizi, 70. gados tika aizstāts ar estrādes mūziku. Un tad, kad atkal parādījās, Tad 70. arī parādījās. Tad pat vārds džess pazūda no publiskās telpas. Bet, mēs tā skatāmies organizētāji, Kikoka gadījumā tas lielākais organizētājs ir Bruno Oje. Kas ir tāds Ostaps Benders, var teikt, kurš ir gan aktieris, gan mūziķis, viņš arī to vokālo trio, sportists, viņš ir viss. Kino aktieris, šausmīgs Ja mēs runājam par brīvību, kur vēl vairāk, un tad ir 70. kur ir šī Indriķa minētā. Bet es noteikti gribētu atzīmēt Tallinu, kas ir klātesoša Tallinas džeza festivāls, kuru visi šie mūziķi arī katru gadu brauc spēlēt. Un arī pēc Kikoka, gan 65., 66., 67. slavenais festivāls, un drīzāk pēc tā 67. gada, tad arī, kad aizliedza Tallinā, tad ir tā pauze lielā, bet visi viņi devās spēlēt. Arī skaņu platē šajā mēs redzam bildes, kas ir no Tallinas džeza festivāla uzfilmētas. Tā kā es domāju, tas arī jāskata, ka tas ir blakus klātesoši un iespaidojas to visu. Prieks par vasaras ritmiem, ka tas tomēr pie mums notika, un es domāju, te ir stāsts nākošai filmai par 70. gadiem, jo tas varētu būt sasaistē arī ar džeza klubu Allegro, kas ir tie paši veidotāji. Un arī Ņidbaiskis minētais, viņš jau arī Tallinas džeza festivālā 67. gadā, kā Rīgas Dixieland, tāds amatieru mūznieks, es tā saprotu, bet viņš tur uz perona arī spēlē, un tur filmā var redzēt kadrus, kad ir uz perona Dixielands un ierodās vilciens, tie vilcienā brauc amerikāņi, Vils Honovers un Čārla Lloyda kvartets, un Ņidbaiskis spēlē bungas ar Rīgas Dixieland. Tā arī to viņš vienmēr piemina apņās. Džerets kā pārāk.
Ļoti jauns. Bet šis ir ļoti būtisks moments, jo faktiski, ja paskatās arī to, kas notiek Igaunijā un Lietuvā blakus, var redzēt tādu diezgan izteiktu korelēšanos. Faktiski tur ir bijusi tāda kā stafete savstarpējā, jo pirmais festivāls vispār Padomju Savienībā Baltijas valstīs bija Igaunijā 49. gadā. Tas bija pats pirmais, dziļos vēl Staļina laikos, kas ir noticis vispār dzīvoklī. Jā, bet tas bija. Tas bija vienkārši arī savācās muziķi un spēlēja, bet oficiālais bija 58. gadā. Tātad Kikoks ir 62. Tā ir stafeta. Pēc tam ir Lietuvā, starp citu, 63. gadā nodibinās pirmais džeza klubs. Tas ir gadu vēlāk. Tur ir zināma stafeta. Tad ir, protams, kā jau teica 67. gada leģendārais Tallinas džeza festivāls. Ar lielu skandālu beidzās pasākums, bet 68. gadā rodās džeza festivāls Lietuvā. Te ir visu laiku bijis tāda kā savstarpēja kustināšanās, un es domāju, ka tas ir diezgan interesants fenomens, un man šķiet, ka te ir jāskatās tiešām tādā bišķi plašākā arī kontekstā šī lieta, jo tās problēmas jau bija līdzīgas visur Padomju Savienībā. Un Ļeņingrada, Ļeņingrada arī spēlētājs, viņi ir uz kartes, jo arī festivāli bija 50. gados nogalē, kur arī Jurijs Viharjevs savās atmiņās raksta. Un tomēr var redzēt, tātad Ļeņingrada, tagad Pēterburga, Tallina, Rīga, Viļņa ir tāda džeza maģistrāla Padomju Savienībā, gan plašu apmaiņā, gan mūziķu kontakti, gan arī Jurijs Viharjevs, viņš ir Ļeņingradas inteliģence, un tomēr viņš Rīgā brauc, un Aicis vēl teica, ka vēl 80. gados ir kontakti un draudzība, atmiņas, Tad vienot telpa, pāri robežām arī Padomju Savienībā. Interesanti Maskava. Jā, Moskavā arī 60. gadu beigas. Salīdzinoši vēlāk, starp citu. Un starp citu Minska. Un tad diezgan daudz, vismaz Baiskis pats, kad viņš veidoja festivālu, viņiem bija ļoti tuvas attiecības arī ar Ukrainas. Doņetskā tur ir bijis ļoti sen, ļoti milzīgs, kur tagad karš, vai ne? Bet tā ir sena vieta, un protams, arī Novosibirska vēlāk. Novosibirska, tā jau leģendārs festivāls. Bet te ir bijis diezgan pamatīga tāda savstarpēja aprite, un toreiz jau visi viens otru tā kā zināja. Un, protams, ka Baltijas valsts un Rīga jau vispār, Rīga jau bija rietumi. Tallina, Rīga, tie ir rietumi. Tallina, Rīga, Es domāju, ka jūs varētu runāt vēl un vēl par šo laiku un par šo filmu un par šiem notikumiem, bet, ja mēs runājam par baltajiem lankumiem un plankumiem, kas nav aizpildīti, kas ir tas nākamais, ko atklāt? Vai jums jau ir plāns, vai varbūt Indriķi jau pie kaut kā strādā? Es varētu noreklamēt, ka pat svaigi ir iznākuši Jāzepa Vītola Mūzikas akadēmijas zinātniskie raksti, kur ir iekšā 3 brīnišķīgi raksti par džezu Latvijā un Baltijā, un tur ir arī Heli Reimana raksts par Ņedbaļski, tur ir manas lietuviešu kolēģis raksts par Lietuvas džeza vēsturi, tieši padomju laika šo te attīstību, un tur ir arī mans raksts par vasaras ritmiem. Bet balto plankumu ir tik, cik uziet. Diemžēl visi šie te momenti joprojām ir tikai tādi kā fragmenti, un man neatstāja sajūta, ka mēs liekam tādu pūzli, kurš ir no kastes izbiris un puse ir pabirusi zem dīvāna apakšā. No kurienes un bildes kā salikt, īsti nav. Un joprojām ir daudz neatbildēti jautājumi, kaut vai tie paši 60. gadi līdz tiem. Tur ir tā diezgan nezināma tā lieta. Viss neizpētītākais moments ir Staļina laiks, kas notiek pēc 48. gada, kad ir pilnīgs oficiālā vidē klusums, jo viss ir aizliegts, vai ne? Bet viss tā kā notika. Tāpat laikā, un to neviens nav pētījis. Protams, ir klotiņā lielās grāmatas, bet džess tur ir pieminēts ļoti minimāli, un faktiski tas jautājums nav izpētīts. Un es domāju, ka te būtu ļoti daudz, kas vēl darāms. Jā, jo faktiski, ja tā skatās par to video kontekstā, filmu kontekstā, tad Mihaļicka filma tāpat pateicoties tavai Indriķa grāmatai, un man liekas pat arī tas bija tikai tāds
fokus uz vienu pianistu redzamu. Un es domāju, ka ir pelnīta lielāks, mēs varam uzfilmēt lielāku kaut vai filmu par vispār 30. gadiem, kas ir bijis Latvijā. Tur ir Valdemāra Lāča, viss tas Luis Armstronga sarakstas pazudušās un virkne vēl ar mūziķiem, ko Mārtiņš Saulsprēns var pastāstīt par savu tēvu un tā tālāk. Tā kā katrā ziņā tas ir tādā darba plānā noteikti iekšā un protams, jā, 70. gadi, es domāju, Allegro, vasaras ritmi, tas varētu būt laba tēma un manā galvā tā lielā vīzija, ka mēs kaut kad tiksim līdz lielai dokumentālai filmai, vairāku stundu garumā, kur būs tiešām no paša sākuma, kad mēs tad secinājām, ka 21. tomēr gads, jā, 921. gadā, kur mēs atzīmējam Latvijas džeza sākumu, jā, līdz kurš, kad tajā laikā būs mūsdienas, jā. Tā kā, un arī jādokumentē, jāpēta, tā, viss. Es domāju, ļoti svarīgi dokumentēt arī to, kas notiek šodien. Veidot tās kladītes. Jā, tieši tā, jo viņas pēc tam ir zelta vērtas, un redz, laiks paiet, un daudz kas izdzies. 90. gadi, piemēram. Jā, tieši tā. Es liekas, tas te vēl salīdzinoši nesen, mūsu paudzē, jā, bet es pat neatceros, kur es, piemēram, spēlēju tur 2000-ajos vai vēl kaut kas. Jā, bet te ir viena laba ziņa. Tu vari diezgan daudziem kolēģiem uzprasīt. Jo visi vēl ir diezgan sprigāni un sveiki un veseli. Un, kad sāk runāt, īstenībā sāk uz kaut ko atkarēties. Jā, iedrošināt. Jo arī es atceros, tad domājot, skatoties uz jauno Raimondu Raubiško, šajā koncertā viņam ir 23 gadi. Un cik ļoti gribētos viņam tagad daudz ko pajautāt. Jā, jo tajā brīdī, kad bija ar viņu kopā, es pat neiedomājos vispār ne viņam mērogu, vispār nesapratu, jā. Tie ir 90. gadu beigas. Jā, tās ir 90. gadu beigas, un jā, šobrīd jautāt, jo šie cilvēki joprojām ir, un izjautāt, jā, un ielikt, es domāju, tavs jautājums ļoti labs ir, jā, ielikt plašākā kontekstā, man šķiet, ir vajadzīgs. Tad Latvijas kultūras vēsture, mums ir izdevums bijis nesen, ļoti vērtīgs izdevums, jā. Skaidrs, akadēmiskā mūzika, kinematogrāfs, tautas mūzika, jā, mēs saprotam šo fenomenu vietu Latvijas vēsturē, bet populārā mūzika, man nedaudz ir sajūta, ka vēl savu balss ir jāiedod viņai. Kas viņa bija, ko viņa pasaka par laiku, un bez tādiem kaut kādiem aizspriedumiem, jā, tad arī populārā, bet tomēr populārā mūzikā fenomens. Un džess, Latvijas džess, tā ir, saku, mēs atveram durvis, un tur ir ļoti daudz, kur vēl ko pētīt, un jā, tāda arī pateicība. Un, jā, man liekas, liels prieks ir arī. Es varu apsveikt arī absolūti, jā. Mareku un Indriķi un visi cilvēki, kas iesaistījās. Jā, un tā ir tāda arī brīdis apstāties arī šajā laikā, kurā mēs šobrīd esam. Jā, un liekas, tagad padomāt, par ko mēs domājam, par 62. gada džēzu, bet varbūt arī to šobrīd ļoti vajag. Jā, bet džēzs tagad ir akadēmiskā mūzika. Šī jau ir cita raidījuma tēma, visticamāk. Bet Izmet āķi. Es varu jums tikai pateikties par šo balto plankumu aizpildīšanu un novēlēt veiksmi filmai, un klausītājus savukārt aicināt to skatīties. Paldies! Paldies par sarunu Indriķim Veitneram, Marekam Amerikam un Mikum Solovejam. Ar viņiem sarunājās Anete Ašmana Vilsone.